Kaspars Podnieks ir tāds ļoti interesants, ļoti interesants mākslinieks. Viņš atnāca pats pie manīm un pateica, uztaisam izstādu pie tevīm. Bet nu, Kaspars, viņš jau, viņam ir līmenis. Viņš nav tāds mākslinieks, kas sēž mājās un glezno nu, tāpat vai mammai vai skolā un tā tālāk. Viņš ir pazīstams mākslinieks, ne tikai Latvijā. Un viņa izstāde šeit bija vienu mēnesi. Pagājušā gada beigās un šī gada sākumā, un priekšdalītas bija liels notikums īstenībā. Man nesen uzdāvināja Atara Ķemjeva veidotu pullover, jumper, krekliņu, jā, ar Jānis Briķis glazni. Un zini, man tiešām, es ļoti labi iejūtos šajā mākslā. Nu, burtiski uzvelkot šo mākslu uz sevi, es jūtos ļoti labi. Bet Dalī ir bijuši tik daudz mākslinieki jau izstādīti šī gada laikā. Es nevaru izvēlēties vienu. Viss ir tik dažādi. Arī šobrīd mums notiek tāda koša krāsaina izstāde. Citas izstādes ir minimalistiskākas, citas izstādes vairāk uz abstrakcionismu. Jā, man patīk dažādība. Man patīk dažādība. Dalī, viņš nebija tikai gleznotājs. Un mēs atbalstam mākslu dažādās izpausmēs. Mums patīk gan grafika, gan skulptūra, gan glezniecība. Mums patīk mūzika, interjera dizains. Un Dalī, viņš arī bija viens no tādiem cilvēkiem, kas tieši nodarbojās ar daudzām no šīm minētajām mākslas izpausmēm. Bet man tieši māksla tā ir tāda meditācija. Tā ir lieta, ar kur es cenšos aizpildīt savu dzīvi. Tas ir skaistums. Un man skaistums ir ļoti svarīgs dzīvē. Skaistums priecē aci, sirdi un dvēseli. Un, jā, un māksla tā ir lieta, kas aizpilda manu dzīvi. Tā radošā un mākslinieciskā sfēra kaut kādā ziņā, nu, viņa ir ļoti izaicinoša. Nu, tā, ka viņa nav miera. Tā ir. Jo mākslē viņa pastāvēs arī tad, ja viņa aizliegs. Nu, taču cik ir nav piemēri bijuši. Viņa var smacēt, viņa var slīcināt kārtu un dedzināt. Viņa pastāvēs, viņa ir. Man kaut kas iztrūks tādos tieši pamatos un tieši pašmāju dižgaros, jo nu, es esmu visā Eiropā pa drupām un pa muzejām staigājis, vai ne, un tur Uhu un Ahu un Ermitāža un tas. Un tā, nu, tas ir nu, tas tādas magnitūdes. Ja? Bet, piemēram, lai es tagad varētu, teiksim, irbīti saprast, ja? Vai padegu, ja? Vai rozentāli, ja? Teiksim, kulmi. Ja, nu saprast vai tabaku, ja, nu tā vienkārši, nu teikt, kad jā, nu tā ir tabaka vai tas ir, nu tas ir tas mūsējais, vai ne? Es pirmkārt viņu iztēlojos idejiski, nevis kā māju vai kaut kādu eklektisku ķeburu, pilsētas vibes tos uztaisīt, par ko tad atkal tur trīt mēles, ja, visiem, bet es domāju, ka tā būtiskākā lieta ir, ka šāds muzejs ir vajadzīgs tam, lai būtu kaut kāda patstāvīga ekspozīcija mākslai, kas stāv sakraut kaut kur pagrabos. Mēs pat par viņu nezinu. Un, piemēram, mēs vienreiz pat, man liekas, diskusijas kontekstā par to runājam. Nu, kurš zina par tādu latviešu 60. un 70. Gadu glezniecību? Nu, bet viņa ir. Nu, tur šis ir samālēts, ojojoj. Ja, un tie nav klikši kaut kādi, tad ir mākslinieki strādājuši. Es, piemēram, gribētu redzēt tādu. Un kaut kādu, piemēram, nu, dižgaru pamata ekspozīciju. Nu, man mākslas muzejā nepietiek vienu. Vajag vispār. Kur. Tāpēc es saku, nu, teiksim, tie paši sarunas sākumā nosauca, teiksim, mūsu pašu dižgaru. Nu, kur viņus var tā vienkārši ikdien aiziet un apstīties tā koncentrēti? Nevar. Varbūt, es nezinu. Un varbūt tur tieši tajā nu, tā būtu tāda tā kā, nu, tāda, tā kā pamat bāziska tāda izglītošanās,
Jo pirmkārt, nu, viņš jau kā tas laikmetīgās mākslas muzejs, viņš jau kā mēdijs, viņš jau kā portāls strādās. Nu, pastāties, kāda ir laikmetīgās mākslas muzeja, piemēram, Ziemeļeiropā, Zviedrija, Dānija. Nu, viņi ir, nu, tev patīk aiziet vienkārši uz tādu vietu. Viņi ir forši.